Kad mūsu māja vētrā palika bez jumta, nekad nevarējām pat iedomāties, ka būs tik daudz atsaucīgu cilvēku. Ne tikai pašu radi, bet arī sveši cilvēki piedāvāja naktsmājas, atbalstu un arī palīdzīgu roku. Tā stāsta viena no vētrā cietušajām ģimenēm, ar kuru tikās Odita Kremberga. Zelmeņu ciemata stūrīšu saimnieki stāsta, ka brīdī, kad sākās negaiss, mājās bija tikai viņu meita Marta ar 11 gadus veco brāli, un šādi izskatījās tas, kas notika aiz loga. Es mēģināju vēl kaut ko uzfilmēt, lai aizsūtītu, parādītu, un tieši filmēšanas laikā sašķīdā logs. Sajūta briesmīgi, jo nezinu, kur likties, nezinu, kur labāk, kur slēpties. Visgrūtāk bija meitai un... Tas bija 2-3 minūtes, bet likās kā mūžība. Gulēt vēl joprojām nav iespējams. Pirmā nakts bija briesmīga. Kā pievera acis, tā atkal viss ir, viss, ko redzēja, viss nāk atkal. Šonakt arī īsti nebija iespējams gulēt visu laiku zibeņu gar acīm, krusu, visādi murgi rādās. Mūsu terases galds ir caušauts kā karā. Lai gan iepriekš bija dzirdējuši par prognozi, ka būs negaiss, bet neviens nedomāja, ka kaut kas tāds. Kaķis Sniedziņš bijis pirmais, kas signalizējis, ka nebūs labi, un paslēpies pagultē. Jumts aizrauc prom pat dažviet kopā ar konstrukcijām un ķieģeļiem. Kad es ieraudzīju to visu postažu, tad es nevarēju saprast, ar ko sāk, kādā veidā sieva, par cik bija Jelgavā. Es viņai teicu, ātri skrienu uz veikaliem, kur var dabūt kādus pārklājus. Vakarā te muģēja viss. No cilvēkiem visi palīdzēja, tik atsaucīgi bija draugi uzradās, sveši cilvēki uzradās. Palīgu brigādes, aptuveni 20 cilvēkus, būs savā sētā traktortehnika bija arī. Un tad mēs veiksmīgi 2010. Vakarā pabeidzām sekt māju. Šajā īpašumā jumti sabojāti 300 kvadrātmetru platībā. Apdrošināšanas nebija, jo nesot bijusi jēga. Šīferi jumtus neviens nedrošina, tas ir automātiski, un ja tev šīferi jumts norauc, neviens tev nekompensēs. Vai arī tur būtu 200 eiro, 300 eiro vai apmērā kaut kāda kompensācija, un nekas tur nav. Tagad viņi mēģina vismaz kaut cik izžāvēt drēbes un iedzīvi, jo ārā lija arī šodien. Māja nav apdzīvojuma un pārcēlušies nakšņot pie radiem. Saimnieki pašu rokām daudz ieguldījuši mājas veidošanā. Zigmārs bija ciematā pirmais, kurš Ziemassvētkos sāka rotāt pagalmu ar lampiņu virtenēm. Viens no krāšņumiem egle tagad vētrā ir zaudējusi galotni, bet tomēr ir nostāvējusi ar vien kūpla un dzīva. Grūti, bet mēs izdarīsim visu, viss būs labi. Viens priecē, ka... Tuvāko gadu laikā mūsu ciematā būs visi skaisti jumti. Tas, kam muļķīgi priecē. Cik mīļi. Odita Krenbēga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.